Nu ko, pārējām pie nākošā spīkera. Nu, man viņa asociējās reāli ar sauli, ar māti, ar gaismu, ar... Un tā ir mūsu Indra Šmita. Un līdz tēma. No attīrīšanās līdz personības brīvībai. Vēl es gribēju pateikt, mikrofonu nelieciet šitā, jo tad dzird, ka tas deguns tā. Lai, nu, ka runā, lai ir no mutes tikai tās, kā ir labāk te pie zodiņa, ja? Zodiņa. Zodiņa. Man prieks, ka jūs šodien esiet tik daudz. Tiešām liels prieks. Bet es sākšu ar to, kas man tik ļoti patīk, un tā ir jūra. Jūs visi esiet noteikti redzējuši, ko no jūras izskalo ārā. Protams, tie ir dzintari, skaisti koka gabaliņi. Bet arī tas, tas ir plasmas, visādi zābaki pat un vēl viss kaut kas. Un agrāk es arī, kad staigāju ar jūsu krastu, es to manīju, bet es nekad neaizdomājos, ka īstenībā tāds ir arī mūsu ķermenis, kurš ir tik ļoti piesārņots, ka no viņa vajadzētu visu kaut ko ārā dabūt. Tikai atšķirība ar jūru ir tāda, ka jūra pati to visu nesavāca sevī. Viņu piesārņo. Bet mēs daram to paši. Un tā arī sākās mans ceļš. Lai gan 3,5 gadi atpakaļ, man nebija tāda doma par jūru un piesārņojumiem, bet es vienkārši nonācu pie secinājuma, kad es gribu attīrīt savu organismu un sāku meklēt šo ceļu. Internetā, protams, ir milzuma daudz piedāvājumi, bet kaut kā ceļi mani aizveda uz ogri, kur bija Vinetas lekcija par organismu attīrīšanu. Un laikam tā tēma man tāpēc arī ir tāda ļoti mīļa, tieši par organismu attīrīšanu, jo ar to jau ir jāsāk visiem mums. Protams, ar ūdens dzeršanu un organismu attīrīšanu. Un tā es arī sāku, jā, nākošā dienā jau Vineta man sastādīja programmu, gan man, gan manam vīram, kuram bija diezgan pamatīgas veselības problēmas. Un sākot šo visu darīt, pēc kāda mēneša, nu, es pati tā pat nepamanīju, bet man darbā pamanīja cilvēki, kad ir izmaiņas notikušas. Man priekšniece saka, Indra, kas notiek tev diēta? Kā es tievāks palikušanas pati tāda savādāka? Es saku, nu nē, es te dzeru tādu koraļu ūdeni un produktus. Viņa man uzreiz virsū, kāpēc viņa neko nezina par to, jo viņa būtu tieši sākusi ar manīm reizē. Un vēl vārds pa vārdam izrādās, ka daudzas kolēģis grib dzirdēt, ko tad es tādu daru. Un tad es pat īsti nesaprotot īstenībā, ko tad es īsti tur daru, jo es kaut kādas burciņas dzeru. Svanīju Vinetai, teicu, man te ir meitenes, kas arī grib zināt. Un tā pilnīgi nejauši sanāca, kad es nokļuvu šinīta biznesā. Tieši ar to, kad vienkārši cilvēki redz tevi un nāk uz tevi, ja? Viņi tiks tev ikdienā redz, viņi jau redz, kā tu mainies. Un tā arī tas sākās viss. Sākumā tas process bija ideāls, svars gāja nost un jutos labi, kamēr pienāca vasara un izrādās, kad arī limfa tīrās. Un kā izrādās, kad mums ar vīru un abiem ļoti līdzīgi. Un tas bija ar augoņiem. Un tā mēs jau kā vasarā, braucot ceļojumā, ņēmām līdz daudz plāksterus un pa vakariem spēlējām mediķus, viens otru pārlīmējot ar plāksteriem un ārstējot augoņus. Un šinī mirklī atkal ir tik būtiski, ka tev ir blakus konsultants, kuram tu uzticies un kas tev var parādīt pareizo virzienu, lai tu nenoeji no šīta ceļa. Jo tas ir tik viegli, šinī mirklī es domāju, ka paņemt internetu un ierakstīt komentāru. Es dzēru tur kaut kādu burku un man sametās pumpas. Un ar to arī visi beigtos. Ja? Bet ja tev ir cilvēks uzticams, kas tev vienmēr ir blakus un kam tu vari jebkurām mirklī pajautāt, tad tas ir nenovērtējami. Un to es arī zinu tagad jau pēc savas pieredzes, ka cilvēkiem, kas jau ir mani un uzticās man,
kad viņi var, es viņiem ļauju un esmu parādījusi to, ka viņi var jautāt, jebkurā mirklī. Un tādu mēs esam visi šeit, ja? Kad mēs jebkurā mirklī neviens nevienam nelieksim padomu. Un skatoties jau, cik mēs esam daudz, ja? tad iedomājieties, kad kāds noteikti zinās to atbildi pareizi un varēs tev ieteikt kaut ko. Un tas ir tas ļoti būtiskais, ka mums ir jāuzticās. Nākošais tāds pagrieziens manā dzīvē bija, tas notika pirms kādiem 2 gadiem. Tad gan jau bija tāds rudens vēls un Koraļu klubā lekcijas notika 4. vakaros. Un pēc vienas tādas lekcijas es atvadoties Vinetai saku, kad nu, tad nākošanadēļ es netikšu uz lekciju, tāpēc, kad man ir atkal jāstrādā. Un Vineta man teica tādus zīmīgus vārdus, kad, nu, padomā, vai tev to vajag? Vai apmēram tā? Nē, es prasīju, cik ilgi tu tirgoti bulciņas. Un indēsi cilvēkus. Jā, jo es tirgoju bulciņas, jā. Nu jā, bija kaut kā tā. Un tad viņi vēl pateica, jā, kad, nu, nenopirks 1 mēnesi jaunu somiņu. Nu, ne par somiņu runa, bet skaidrs, jā, par to, kad, nu, varbūt būs sākumā mazāk tā nauda vai kā. Bet padomā par to, vai tev patiešām vajag to savu ilgāko laiku brīvo pavadīt, nu, brīvo, tagad es varu teikt, jā, bet, nu, darbā, jā, tās stundas ilgstošās. Un, jā, brauc mājās. Paldies manam vīram par atbalstu, kas arī atbalstīja to, kad, nu, kad ir jāiet prom no darba. Un tas bija tāds lēmums, tomēr, kas mūsu varbūt tādos laikos varbūt nav tik, nu, tik viegli izdarāms, ja, jo zinot, kā tagad ir ar tiem darbiem, un ja tev ir tas darbs, tad diezgan veseli neizklausās, ka tu vienkārši viņu paņem un pamet, jā, ir cevišķi darbs tev 5 minūtes no mājām, un it kā viss ir, un ļoti man patīk mans darbs, jā, bet Koraļa man patīk vēl vairāk. Un tā arī sākās man šis ceļš, tālāk jau vairāk biznesā, un tas, ko es arī tad sapratu, kad, un arī uz ko, atkal kāds jau iedrošināja ik pa laikam, tas ir iziet ārā no savas komforta zonas. Un tas nav viegli izdarīt, bet to ir jādara. Un to, jo tu vairāk dari, jo tu jūti, kad tu vari. Un tu atkal dari, un atkal tu jūti, ka vari. Un mācamies mēs no labākajiem. Jo tikai tā mēs varam iet uz priekšu. Tik daudz cilvēki, ko es tagad esmu satikusi savā dzīvē šo pēdējo gadu laikā, man ir pilnīgi citi draugi parādījušies, ne tādi, kādi man bija visu iepriekšējo dzīvi. Pilnīgi citi cilvēki, kas man uzticās līdz pēdējam. Jo būtiski ir, jā, kad atbalsta ģimene, un pat cik man ir, droši vien visi jau zina, man ir 4 mazbērni, man ļoti būtiski ir, kāda viņa izaugs, kāda būs viņa veselība. Jo redzot to, kādas ir tagad problēmas jau no maza bērna vecuma, tad nu, man gribās, lai viņi ir veseli un laimīgi cilvēki. Tāpēc viņi arī zina to, ka ja Ome ir pateikusi, ka ir jādzer tās tabletes, un kaut kad mazdēls tur mammai čīkst, kad, nu, nē, nu, negrib viņš tagad dzert, un tad mamma saka, zvani Omai un saka to, ka tu nedzersi. Tad viņš nezvana nemaz. Tā kā tādā veidā mēs lēnām bērnus varam pieradināt pie tā, ko mēs paši darām, jo viņi jau mācās no mums, un tas process tā, nu, tā jauka tad var virzīties uz priekšu. Tā kā laikam tas arī, jā. Es tikai tev ieteiktu, jo es mani daudziem tas interesēs par to, ka, nu, tomēr lietojot nutrients, ir arī cits enerģijas apjoms, un tev ir lielas piemērs, jo tu katru dienu celies 5 no rīta. Mēs varētu Indrei aplaudēt, jo viņiem vairāk enerģijas.
to var izdarīt, jā, jo man nav mazbērni mājās, lai gan šajā klubiņā ir arī tādas mammas, kurām ir mazbērni, jā. Un tas ir, nu, tas ir cits klubiņš, jā, tas nav koraļu klubiņš, bet tas ir cilvēki, kas mostās 5:00 no rīta. Un es domāju, ka te nopelns noteikti ir koraļu produktiem, jo bez viņiem noteikti tā enerģija tāda nebūtu arī. Cilvēki prasa, cikos tu vajag gulēt. Es saku vienmēr, ka es gribu aiziet līdz 10:00. Tā es arī saku, jo es nu nesanāk nekad aiziet līdz 10:00 gulēt. Bet katrā ziņā es ieteiktu kaut pamēģināt katram to izdarīt, jo tas, ko mēs varam iegūt sev šajā te agrajā rīta stundā, šo saulēktu, kas tagad jau gan ir 6:00, bet jebkurā gadījumā tie mirkļi, ko tu vari noķert un veltīt tikai sev, tas gan ir īstenībā pat arī māmiņām, kurām ir bērni. Ja bērni vēl guļ tajā laikā, tad to var izmantot laiku sev, jo, ja kada laikā tev būtu jāceļās tā parasti 7:00, kad vienalga nāk miegs no rīta, tad piecelies 5:00. Un 2 stundas gada laikā tu iegūsi mēnesi sev. Kas tie pa smiekliem? Jo rītā mēs ceļamies un ejam, braucam peldēties uz skaļķu grabu samotu, kur ir plus 8 grādi. Cik tu rakstīji sešos? Jā. Tā kā, varbūt vajag rītā pamēģināt, ko? Visi kolektīvi. Tā kā, jā, tas ir mans stāsts, jo cilvēki saka vēl, jā, ka ir pūces, kas nevar piecelties no rīta, bet vakarā tā dienas, un arī, man arī agrāk patika ļoti skatīties saulrietus. Bet tad, kad es esmu baudījusi saulēktus, tad es saprotu, ka tas ir skaistāk nekā saulrieti. Pamēģiniet! Paldies!